Nu, tālūk par Zatnē reformu partiju izteicās Saimā pārstāvētie šīs partijas kolēģi no citām organizācijām, bet vaicāsim un runāsim šovakar studijā par to, vai tas atbilst patiesībai un cik, un ja nē, tad kas īsti ir un kas notiek. Ar Zatnē reformu partijas cilvēkiem šobrīd studijā mums ir šovakar Zanda Kalniņa Lukaševica. Labvakar. Labvakar. Valdis Zatners pats jau pieminētais daudzkārt šeit šovakar. Labvakar. Un žurnālists mans kolēģis Māris Zanders. Es gribu vaicāties pirms reformu partiju. Nē, viņš nav reformu partijā, bet kolēģis žurnālists Māris Zanders. Vai jautājums būs tieši jums kā partijas cilvēkiem, vai jūs apzināties, ka jūsu partija šobrīd pēc vēlēšanām ir piedzīvojusi smagu kritienu, jūs esat zaudētāji. Zaudējuši lielā mērā popularitāti, lielā mērā reitingus, lielā mērā ietekmi, autoritāti. Es domāju, ka mēs esam zaudētāji, mēs faktiski esam uzvarētāji. Nesteidz uz tev, kādi ir reitingi, jo reitingi tika būvēti pirms vēlēšanām uz emocijām, uz lielām gaidām, ja, par ļoti ātru rezultātu, varbūt vienas diennakts laikā, un dzīvē tas tā nenotiek. Kā pareizi teica, viens no politiķiem vajadzīga ir pacietība, vajadzīga ir neatlaidība un vajadzības ir, zināms, veida stūrgalvība, lai savus mērķus realizētu. Un man par lielu prieku tie 2400 cilvēki, kas iestājās mūsu partijā, lielākā puse, mēs to paši esam apzinājuši, ir ne tikai gatavi būt partijā, bet aktīvi darboties. Un mūsu jau šobrīd faktiski 17 nodaļu un 20 atbalsta grupu skaits visā Latvijas teritorijā par to liecina, ka mēs organizējamies kā nākotnē ļoti spēcīgs politisks spēks. Par tiem reitingiem gan es gribētu jums tomēr iebilst, ja nebūtu šo reitingu, jūs nebūtu pārstāvēt parlamentā, un reitingi ir vienīgais mērītājs, kā var mērīt jūs partijas popularitāti un vispār atgriezenisko saiti ar sabiedrību šobrīd dabūt. Tā kā, manuprāt, nav īsti pareizi nonievāt reitingus, kas ir šobrīd, un tie nav pārāk labi šobrīd jums. Viennozīmīgi jums piekrītu, ja, ka viņi šobrīd nav labi, bet tikai darbs un darba rezultāts parādīs to, kāda viņa būs nākotnē. Jo pārmaiņas ir sākušās, ja mēs paskatīsimies tomēr no rīkojuma numurs 2 līdz šodienai, cik daudz pārmaiņu Latvijas politikai noticis. Vienalga, vai mēs par to izteiktos skeptiski, vai mēs izteiktos drusku eiforiski, pārmaiņas ir notikušas. Ja? Mums ir pilnīgi cits parlamentas sastāvs, mums ir reāls iespējas šai valdībai, kas ir izveidot sarunu ceļā, nostādāt līdz nākošajām vēlēšanām, radīt jaunu tradīciju Latvijas politikā, un, ja mēs redzam, pirmajos mēnešos ir pieņemti vismaz trīs lēmumi, kas tiešām apstiprina, ka šī koalīcija ir tiesiskuma un reformu koalīcija. Es skatos, ka Zandera kungs mazliet tāds skepsi. Nē, es domāju, ka parlamentā nomainās kaut kāds sastāvs, nenozīmē, ka viņš ir kvalitatīvāks. Tas sastāvs, tāpēc to tā grūti piekrist. Bet, ne, bet cita lieta, ka tas, protams, ir ļoti populāri Latvijā, ka vai nu nomētā ar maipuķītēm vai savukārt bradā dubļos. Tā kā es domāju, nu, tur tās svārstības ir ļoti saprotamas un tur nevajadzētu to pārdzīvot. Bet man liekas, ka tas, ka tad, kad tie, kas apbērē šo partiju, nu, tur tā, viņi nereiķinās ar to, ka viena lieta ir arī, kā izskatās pārējās partijas. Jo, ja, piemēram, vienotība savā, teiksim, apziņā, ka viņi ir varas partija un stabilitātes garants un savā uzpūtībā sāks pieļaut kļūdas, tad, kaut vai vienkārši tāpēc, ka kaut kur jau cilvēkiem kaut kas ir jāatbalst, tad, ja neizdarīs atli reformu partiju kaut kādas kļūdas, tas viņam reitingu var vainot. Jo tas ir tas vecais tās, ka vēlēšanās dažkārt nevis kāds uzvar, bet kāds zaudē. Tad... Bet varbūt, ka liela problēma radīja toreiz, kad jūs partija tika dibināta un jūs startējāt vēlēšanās. Arī šeit studijā jūs pats bijāt un tādas, nu, par sarkanām līnijām jau vispār daudz runāja, arī jūs partija. Tās līnijas tik savilktas šausmīgi daudz un šobrīd tā reālā politika liek, varbūt negluži kā atkāpties no principiem vai šīs līnijas, tieksim, dzēst. Bet to līniju bija tik daudz, ka tagad, tieksim, tā reālā politika liek koriģē to kursu, bet nevar, jo šī līnija neļauj un tad būs vēl stulbāk. Bija tikai viena sarkanā līnija, ne oligārku vadītām partijām, un šī līnija nevis traucē, bet tieši palīdz gan valdības veidošanā, valdības stabilitē, gan arī mūsu veido mūsu atbalstu mūsu pašu partijām un mūsu vēlētājiem. Mēs netaisamies viņus piekrāt. Mēs paliksim pie šīs līnijas. Bet ja nāk zaļie zemnieki valdībā, ko jūs darīsiet? Nē, sabot, ka nozīmē nāks. Nu, gan jau viņi tik ļoti grib, ka gan jau tas cits. Nē, vai jūs esat dzirdējis, ka tādas sarunas notiek? Es varbūt tā noformulēšu jautājumu.
Pirmkārt, jebkura opozīcija grib būt valdībā, un tā ir normāla vēlme, viņi grib nākt, un viņi to skaļi arī pauž, un ar to jārēķinās, bet visas valdības, piedodiet man arī Latvijā, krīt no nesaskaņām valdību iekšienē. Ne, un no kādiem plāniem, ja piemēram, veidot kādu izdevīgāku kādai konkrētai partijai koalīciju. Un tā bija vecā politiskā prakse, un mēs tomēr gribam mainīt šo praksi, Un pateikt, ja mēs esam vienojušies koalīcijā, mums ir valdības deklarācija un sekojošs rīcības plāns. Tad mums viņš jārealizē, nevis jādomā, kad, kā viņi nerealizē. Jā, vienkārši jums nāks kritīs ceļos un tiek Zadlera kungs, saprotiet, mums vajag divas trešdaļas, bet cik tur vajadzēja parlamentāli Eiropas tos likumus dabūt caur lūdzu. Nu, vajag mums to zaļo zemnieks, nu, un ko jūs darīsiet, teiksiet? Tas, kas man Zander kungs pārsteidz, ka daudz politiķi, neskāpēc netic saviem vēlētājiem, netic arī paši sev. Ja mēs runājam par šo Lisabonas līgumu grozījumu ratifikāciju, tad piedodiet, ja mēs esam izvēlējušies Eiropas orientāciju, Protams. Ja mēs esam iestājuši Eiropas Savienībā, tad nozīmē balsot pret, Nozīmē, pret rietumu orientāciju. Tā būtu Kalniņas kundzei, ko teikt, jo Eiropas lietu komisija Kalniņas kundze rādē. Es gribētu, tiešām. Es tā tikai gribu vienu lietu palikt. Nu, redziet, ja mēs ieraugām tādu Petrinu, ka politiķi ir gatavi nepildīt šo solījumu, kad cīnīties par taisnīgākiem izmaksājumiem zemniekiem, pierodiet balsojumus pret Lisabonas līguma ratifikāciju, nogriež jebkuru iespēju panākt, jeb minimālāko progresu šajā procesā, tātad panākt mūsu zemniekiem ir labāks nosacījums. Es gribu aicāt Kalniņas kundzei kā cilvēkam, kas politikā ienācis salīdzinoši nesen, Valdis Atlers tomēr bija prezidents, un tas jau ir politiskais pūrs. Vai jūs šobrīd tagad pēc pusgada, nu, cik tur sanāk laikam? Nu, apmēram pusgada. Politikā Saeimā, respektīvi, šobrīd skatāties tāpat, kā jūs skatījāties savu tādām rožainām ideālismu brīlēm, ja tādas jums viņas bija, kad jūs šajā partijā stājāties? Man liekas, ka viena no atslēgu vārdiem ir tie, ko jūs minējāt arī savā sižetā. Ka zināmā mērā, kā kritika izskanēja, ka mums esam nesaprotami, mums trūkst prognozējumības un trūkst politiskās viltības. Un tad ir jautājums, vai mēs ienācām politikā ar vēlmi būt un apgūt. Tālaik politisko normālību vai gluži pretēji mainīt šo politisko normālību. No tā izriet, ka mēs arī nevēlamies kļūt un apgūt visus tos vecos niķus un stiķus. Un tādēļ arī par tām rožainajām brillēm vai nerožainajām brillēm mēs nācām politikā, jo sapratām, ka gribam kaut ko mainīt. Mēs negribējām sevi identificēt ar to kultūru, kas tur jau ir. Un šeit tagad es strādājot, jā, viņi ir tieši tāda... kā mums likās, un joprojām mēs gribam viņu mainīt. Un es īstenībā tos vārdus, ka mēs neprotam tās politiskās viltības un esam neprognozējami, uztveru kā komplimentu, ka mēs neesam normāli vecajā politiskajā tādā pieņēmumā. Bet tas, ko jūs jautājāt par Lisabonas līguma ratifikāciju par jauno Eiropas Savienības starpvaldību līgumu. Jā, tur var būt tirgus saimā. Un te ir tā lieta, kad es patiešām ceru, ka Zaļo zemnieku savienībai vēl ir kāda kripata goda prāta palikusi un šāda ļoti, ļoti svarīga, valstiski svarīga jautājuma neielikt tik prastā politiskā tirgū ar teikumu mēs nobalsosim, ja jūs parūmēsieties par divām vietām valdībā. Man tas šķiet kaut kas absolūti grūti noticams, kaut gan priekš viņiem ļoti normāls un ja Zaļo zemnieku savienība vēlēsies palikt un strādāt Latvijas politikā, droši vien viņi nevarēs tik klai vienkārši tirgoties. Un tas ir tas jautājums, ka šī ir mūsu rietumu vērtības. Ja mēs gribam būt piederēt pie Eiropas Savienības, mums ir arī jāveic savi lēmumi, lai viņi varētu turpināt strādāt, lai nebūtu tik lielas finansiālās grūtības. Un tad visticamāk vienkārši, kā tas izriet no līdšanējā ZZS pozicionējuma, ka viņi tomēr ir uz rietumiem orientēti, nevis austrumiem orientēti partija, tad viņiem loģiski izriet, ka būtu tomēr par to nobalsot.